Es Ineta. Pirms es sākšu, uzreiz pateikšu, ka tās prezentācijas, kas šodien tiks rādītas, tiks ievietotas juridiskās augstskolas mājaslapā. Ja, tā kā ik viens varēs viņas pēc tam atkārtot, skatīties un ielādēt. Kā ierasts, es runāšu par jaunākajiem Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmumiem Latvijas lietās. Tātad laika periods ir iepriekšējā konference, kas kalpo kā atskaites punkts, kas notika 30. aprīlī pagājušajā gadā, un kopš šī brīža ir Eiropas cilvēktiesību tiesa taisījusi 13 spriedumus Latvijas lietās. Šajos 13 spriedumos pārkāpumi konstatēti 17 gadījumos, 5 gadījumos nav konstatēts pārkāpums, un vienā gadījumā, tātad, tas ir Petro Pavlovska lieta, sprieduma formā iesniegums tika noraidīts. Par ko ir konstatētie pārkāpumi? Es tātad koncentrēšos galvenokārt uz pārkāpumiem, un uzreiz jāsaka, ka tas tiesību spektrs ir ārkārtīgi plašs un arī interesants šī gada laikā. Ir arī izmaiņas, kā mēs redzēsim, izejot cauri visiem spriedumiem, salīdzinot ar tām tradicionālajām problēmām, varbūt, ko mēs gadu no gada saskaramies. Tiesības uz dzīvību. Viena lieta ir saistībā ar tiesībām uz dzīvību un saistībā ar šo tiesību procesuālo aspektu. Tātad jau pirms pāris gadiem Jasinska lietā tika konstatēts tiesību uz dzīvību pārkāpums šajā te procesuālajā aspektā. Un zināmā mērā varbūt šī lieta Emars pret Latviju nav tāda absolūta novitāte, bet īsumā par faktiem tātad šajā lietā tika atrasta beigta sieviete ar cilpu ap kaklu, un sākotnēji nekas neliecināja, ka tā varētu būt slepkavība, taču tika uzsākta krimināllieta un tika izmeklēts, vai tā ir slepkavība vai nav. Un šīs sievietes tēvs, kas arī prasītājs šajā lietā, ļoti aktīvi tātad uzstāja uz to, lai izmeklēšana tiktu veikta, jo viņš uzskatīja, ka ir notikusi slepkavība. Un problēmas, kas parādās sprieduma attiecībā uz izmeklēšanu, ir divējādas. Pirmām kārtām, kā atzina Eiropas cilvēktiesību tiesa, nav notikusi pienācīga pierādījuma nodrošināšana, ka, teiksim, ar pienācīgu rūpību un ātri netika veikta autopsija tikai 4 dienas pēc līķa atklāšanas. Potenciālā aizdomās turētā apģērbs netika uzreiz pārbaudīts, bet tikai pēc ilgstoša laika policistu rīcība, kas pat tika disciplināri sodīti, kā tiesa norādīja, nav bijusi adekvāta. Un šeit jāmin, ka sievietes vīrs bija strādāja policijā par šoferi, kas varbūt varētu izskaidrot, kādēļ ar pienācīgu efektivitāti izmeklēšana netika uzsākta. Un otrs problemātiskais aspekts ir institucionālais, vai izmeklēšana bija neatkarīga, jo izmeklēšana sākumā veica tās pašas policijas pārvalde, Ventspils valsts policija, pēc tam Kurzemes rajona organizētās noziedzības apkarošanas pārvalde. Bet jau Jasinska lietā Eiropas cilvēktiesību tiesa bija norādījusi, ka ņemot vērā šīs te institūcijas, institucionālos aspektus, pastāv problēmas kopumā, lai uzskatītu, ka šīs institūcijas, kas veic izmeklēšanu, ir pilnībā neatkarīgas no izpildvaras. Un tātad šajos divos aspektos tika konstatēts tiesību uz dzīvību pārkāpums. Nākamais jautājuma bloks – cietsirdīga un pazemojoša apiešanās. Šeit ir divas lietas, un abas par tādiem īpatnējiem aspektiem, abas par pazemojošu apiešanos. Par Čelovska lietu es runāšu detalizētāk, īsumā par lietu Elberta pret Latviju.
Tā ir, lieta ir saistīta ar to, ka ar orgānu izņemšanu no miruša cilvēka ķermeņa. Un tajā laikā pastāvošais regulējums nenodrošināja to, ka ja pats aizgājējs nav atstājis ziņas par to, vai viņš atļauj vai neatļauj izņemt orgānus no savu ķermeņa, tad arī tuvākie radinieki var šādu akceptu dot vai nedot. Savukārt tas likuma regulējums tajā laikā neparedzēja nekādu nepieciešamību pārliecināties, vai, tātad, vai tuvinieki pieļauj vai nepieļauj orgānu izņemšanu. Šajā gadījumā tātad sieva, nu, viņa saņēma informāciju par to, ka vīrs gājas bojā autokatastrofā, un tad, kad tika saņemts nomirušā ķermenis, lai viņu apglabātu, viņam bija sasietas kājas, un sieva arī nezināja, kādēļ viņam ir sasietas kājas, viņš tika apglabāts, un tikai pēc diviem gadiem, tādēļ, ka tika ierosināta kriminālieta par iespējam orgānu nelikumīgu izņemšanu tirzniecību, pēc diviem gadiem sieva uzzināja, ka vīram tātad ir izņemti orgāni, un viņa centās panākt gan kriminālu izmeklēšanu, gan arī cilvēku procesuālā kārtībā panākt kompensāciju. Bet šis trešā pānta aspekts ir īpatnējs ar to, ka teiksim, tika apgalvots, ka tā ir tik liela necieņa pret jau nomirušu cilvēka ķermeni, ja, šis te pastāvošais mehānisms un nekāda neinformēšana, ka tas sasniedz šo te minimālo ciešanu līmeni trešajā pantā un ir uzskatām par pazemojošu apiešanos. Un principā tikai retos gadījumos Eiropas cilvēktiesību tiesa faktiski atzīst trešā panta pārkāpumu gadījumos, kad, teiksim, tuvākais radinieks saistībā ar tātad kādu ļoti tuvu cilvēku nāvi, šis pārdzīvojušais tuvinieks tātad izjūt šo te smago psiholoģisko stāvokli, kas tiek uzskatīts kā vismaz pazemojošu stāvokli, piemēram, cilvēku nolaupīšanas lietās, ja, kad cilvēki tiek nolaupīti un atrasti nogalināti. Tad nu, šis būs vēl viens tāds izņēmuma gadījums, kad trešā panta pārkāpums tiek konstatēts. Tiesības uz brīvību un drošību. Šeit ir vairākas lietas, kopumā trīs lietas, divas no tām attiecas uz kriminālu procesu. Pirmā lieta Urtāns pret Latviju jau kādu laiku nebija bijusi šī te problēma. Šī ir klasiska problēma ar pamatojumu pirmstiesas apcietinājumu pagarināšanai. Jo šis te labi nostiprinātais princips Eiropas cilvēktiesību tiesas praksē, ka sākotnējais iemesls apcietinājuma piemērošanai, piemēram, noziedzīgā nodarījuma smagums attaisno sākotnējo apcietināšanu, bet ilgot ejot laikam, ar to nepietiek. Ir jāpiestāda jauni iemesli, kādēļ, ja izmeklēšana vēlkas garumā, tad kādēļ ir nepieciešams piemērot apcietinājumu. Un šajā gadījumā tiesas, kas skatīja lūgumus par apcietinājuma maiņu, faktiski atkārtoja šos te sākotnējos iemeslus par pamatotām aizdomām, par noziedzīgā nodarījuma izdarīšanu, par to, ka sabiedriskā drošība, nozieguma novēršana prasa paturēt apcietinājumu. Ar to nepietiek. Un tas princips no cilvēktiesību tiesas prakses prasa, lai apcietinājumu pamatotu ar konkrētiem apsvērumiem, kas ir saistīti ar konkrēto cilvēku, konkrēto lietu. Un tā tad šajā lietā tas tā nebija noticis. Čalovska gadījumā divi aspekti, par ko es runāšu drusku vēlāk, un OGA lieta pret Latviju, kas nav saistīta ar kriminālu procesu, bet atkal tā ir viena no lietām, kas saistīta ar garīgas slimas personas turēšanu ārstniecības iestādē un piespiedu pasākumu, piespiedu ārstniecības pasākumu veikšanu.
Un šeit ir divi veidi problēmas. Pirmām kārtām saistībā ar Eiropas Savienības konvencijas 5. Panta 1. B punktu un 1. E punktu, kas ir likumiskais pamatojums personas brīvības ierobežošanai. Un pirmais B punkts paredz, ka personai var ierobežot brīvību, lai izpildītu likumā paredzētu saistību izpildi vai likumīgu tiesas spriedumu izpildi. Un šis punkts nevarēja tikt piemērots, jo tas pārstāvis, kas personai bija nozīmēts gan no tiesas puses, gan no prokuroru puses, nebija stājies kontaktā ar personu, un persona vispār nezināja par tiesas procesu un par to, ka viņas brīvība tiek ierobežota ārstniecības iestādē. Savukārt, otrs, jā, E-punkts, brīvības ierobežošana garīgi slimai personai, arī nebija uzskatāms par ievērotu, tādēļ, ka nacionālās tiesas neievēroja jau nacionālos likumos noteiktos termiņus. Un šī lieta atkal, teiksim, atkārto jau iepriekš konstatēto, ka, teiksim, tas ļoti nekritiski ir iespējams panākt personas ievietošanu ārstniecības iestādē, un kad tas ir noticis, savukārt personai ir ārkārtīgi grūti pēc būtības panākt, ka šie te iemesli viņas ievietošanai tiek izskatīti. Un tādēļ arī tika konstatēts 5. Panta 4. Daļas pārkāpums, ka šī persona pati nevarēja apstrīdēt lēmumu par ievietošanu medicīnas rakstura iestādē. Tātad, jā, bet šī nav pirmā lieta saistībā ar šiem pašiem jautājumiem. Tālāk tiesības uz taisnīgu tiesu divas lietas, abas krimināla procesa kontekstā. Taraneks pret Latviju atkal problēma ar slazdas arīkošanu personai. Jā, es atvainojos, es runāju, bet man jau ir arī jūs jāved līdzi. Tātad Taraneks pret Latviju jau viena lieta ir bijusi, kur nacionālajām tiesām gulstas pienākums, jo īpaši pārvērtēt vai, teiksim, ja uzstājīgi tiek veikts eksperiments un piedāvāts, teiksim, ņemt naudu, vai netiek pārsniegta robeža uz kūdīšanu izdarīt noziedzīgu nodarījumu. Un vienīgā no visām tiesām bija augstākā tiesa, kas bija pievērsusies šim aspektam, bet ārkārtīgi tik lakoniskā veidā, ka nu, to nevar uzskatīt, ka tika pēc būtības izvērtēts šis te jautājums. Un arī netika vērtēts nacionālajās tiesās, vai nebija citi līdzekļi, kā pierādīt šo te noziedzīgo nodarījumu, kā vai ne, mēģināt veikt šo te eksperimentu, kas iespējams pārsniedz pieļaujamās robežas. Lieta Liepiņš pret Latviju ir pušu līdztiesība. Kasācijas instances sēdē piedalījās prokurors, bet kaut arī nacionālais likums to paredzēja, personai, kur atradās ieslodzījumā, viņš netika konvojēts un nepiedalījās, un tas ir pušu līdztiesības principu pārkāpums. Privātā un ģimenes dzīve. Šeit trīs lietas ir faktiski saistītas ar medicīniska rakstura jautājumiem, divas no tām ar orgānu izņemšanas aizliegumu, Elberte un Petro, kas pēc būtības ir diezgan līdzīgas. Un tātad galvenā problēma bija likuma regulējums, kurš faktiski neuzlika pienākumu nevienam pārliecināties, ja aizgājies pats nav norādījis, vai viņš atļauj vai neatļauj rīkoties ar viņu orgāniem, tad vai tuvinieki ļauj vai neatļauj to darīt. Un abās lietās identiski tika konstatēts pārkāpums šajā te likuma līmenī. Jāsaka, ka 13. Gadā ir ministru kabineta noteikumi pieņemti, kas šo jautājumu regulē detalizēti un faktiski uzliek pienākumu ārstiem pārliecināties, ka griba ir pausta arī no tuvinieku puses.
akā lieta, ja, nu jau jāsaka, iznāks laiks, tad es detalizētāk viņai pievērsīšos. Taraneka lietā vēl divi aspekti, telefonu sarunu noklausīšanās kontroli saistībā ar operatīvās darbības likumu, kad faktiski procesa operatīvās darbības veicēji un vadošais uzraudzošā persona vienojās, ka cilvēktiesības būtiski netiks pārkāptas, ja tiks veikts audio ieraksts brīdī, kad tā tad tiek piedāvāts saņemt naudu. Teiksim, šāds te veids, kas netiek pat lēmumā nekur fiksēts, nu, norāda uz lielām problēmām no tiesiskas varas principa viedokļa, jo 8. Panta jēga ir novērst patvaļīgu rīcību, ja, īpaši lietās, kas saistīts ar šādiem speciāliem operatīvās darbības līdzekļiem. Turklāt nebija arī skaidrs, kas ir tas īstais likumiskais pamats operatīvās darbības likumā šādai tieši darbībai. Un valsts iestādes dažādi sniedz atšķirīgus viedokļus par to. Un tika konstatēts pārkāpums. Kratīšana arī tika konstatēts, ka kratīšana, kas tika veikta darba vietā pārkāpa 8. Pantu, tā notika steidzamības kārtībā un tiesnesis post faktum tikai tika informēts par šo te faktu. Tagad šī sistēma ir mainīta un post faktum izmeklēšanas tiesnesis pārbauda pēc būtības vai notikusi pienācīgā kārtā kratīšana. Pulcēšanās biedrošanās brīvība un vārda brīvība. Faktiski, te ir divas lietas saistībā ar vārdu brīvību Petra Pavlovskis pret Latviju, par kuru nu, noteikti nedaudz vairāk parunāšu. Rubins pret Latviju interesanti apstākļi. Rubins bija profesors un katedras vadītājs Stradiņa universitātē, un viņš tika atlaists no darba tādēļ, ka viņš protestēja pret katedru apvienošanu, uzrakstīja niknu e-vēstuli rektoram, sakot, ka vai nu katedras ir jānošķir vai jāizmaksā kompensācija 100 000 eiro apmērā, bet universitātes vadība uzskatīja, ka šī persona ir zaudējusi uzticību un tika izbeigtas darba attiecības. Un tā problēma no Eiropas cilvēktiesību konvencijas viedokļa, 10. Panta viedokļa bija tāda, ka, protams, vārda brīvības gadījumā pastāv virkne būtisku principu, kas ir jāpārbauda, lai secinātu, vai, teiksim, tas tiesība ierobežojums šajā gadījumā atlaišana, vai viņa ir, nu, ir uzskatāma par vārdu brīvības pārkāpumu vai nē. Un Latvijas tiesas, civila tiesas, kas skatīja šo lietu, viņas skatīja no darba likuma viedokļa, neapsverot visus šos te būtiskos principus no vārdu brīvības viedokļa. Un Eiropas Savienības tiesa uzskatīja, ka ņemot vērā, ka nav atbildēts nacionālās tiesas spriedumos uz būtiskiem jautājumiem no vārdbrības viedokļa, ka tas ir vārdbrības pārkāpums. Un visbeidzot, efektīvs tiesību aizsardzības līdzeklis Dmitrijevs pret Latviju. 18 dienas Dmitrijevs bija notiesētā persona, kur uzturējās stingrākā režīma cietumā nekā pienācās būt. Un tad, kad persona vēlējās sūdzēties, izrādījās, ka faktiski neviens efektīvi nevar šo sūdzību pēc būtības izskatīt. Administratīvās tiesas nonāca pie secinājuma, ka šis nav administratīvs akts un viņš nav piekritīgs administratīvām tiesām. Savukārt prokurors nav uzskatāms par efektīvu tiesību aizsardzības līdzekli šādā gadījumā. Tad līdz ar to jautājums, kāds ir Latvijā šis te efektīvais aizsardzības līdzeklis? Lieta Čalovskis pret Latviju. Trešā panta pārkāpums šeit izpaužās ļoti specifiskā aspektā, un Čalovska lieta vienkārši sagadījās tā, kur šis jautājums tika skatīts, proti par to, ka tiesas sēdes laikā tiesājumais atradās aiz restēm burī. Un šis fakts pats par sevi, Eiropas cilvēktiesību tiesas praksē, ja nav kādi īpaši apsvērumi, kas to attaisnotu, ir uzskatāms par tādu, kas sasniedz minimālo robežu Eiropas cilvēktiesību konvencijas trešā panta izpratnē, tā tad ir uzskatāms par pazemojošu apiešanos. Un kaut arī Čalovskis atradās šajā būrī tikai vienu stundu,
vienu dienu. Un arī tiesa bija noteikusi aizliegumu filmēt, taču, protams, par šo procesu bija liela sabiedrības interese, un fotogrāfēt bija atļauts, un fotogrāfijas tika plaši publicētas, kur viņš aiz restēm ir redzams, un tā tad, teiksim, tas iespējas uz viņa cieņu bija jūtams. Nākamais aspekts, kur pārkāpums netika konstatēts, bet potenciāli tā arī var būt problēma. Čalovskis uzskatīja, ka izdošanas rezultātā ASV, kur viņu tātad grasījās tiesāt par datoru noziegumiem saistībā ar bankas datu, ar datoru vīrusu radīšanu, ja, kas bankas datus vāc, ka izdošanas rezultātā ASV ar viņu var pretiesiski apieties, piemērojot tādas tehnikas, kādas tiek piemērotas terorisma noziegumu apsūdzētajiem, vai arī var tikt piespriests nesamērīgi bargs sots. Attiecībā uz pretiesisko apiešanos Eiropas Savienības tiesa potenciāli piekrita, ka tur var būt problēma, ja tiek piemērotas tās metodas, ko ASV piemēro terorismu noziegumos apsūdzētiem, tad šajā gadījumā nebija pamata uzskatīt, ka šādas metodas varētu tikt piemērotas. Savukārt, soda bardzība ir rets un unikāls izņēmums, uz kā pamata, teiksim, izdošanai varētu nepiekrist. Nu, piemēram, protams, ja draudētu mūža ieslodzījums bez iespējām samazināt sodu, kas pats par sevi ir uzskatāms par trešā panta pārkāpumu. Un fakts, ka sods būs jāizcieš tālumā no mājām, ja, ASV, ja viņš tiktu tur notiesāts, tad potenciāli tas arī varētu būt iemesls, taču šādu te iemeslu var pamatot tikai ar ārkārtēju raksturu privātās un ģimenes dzīves interesēm. Un šajā gadījumā tas nebija un pārkāpums netika konstatēts. Bet šī lieta pacēla procesuālo regulējumu attiecībā uz personām, kuras ir aizturētas ar mērķi viņas tātad izdot tiesāšanai citā valstī. Un pirmām kārtām saistībā ar pirmo daļu 5. pantā, kas saka, ka nevienam nedrīkst atņemt brīvību, izņemot ar nolūku izraidīt personu no valsts. Problēma bija tāda, ka izmeklēšanas tiesnesis nepārliecinājās, vai izdošanas lūgums saturēja pietiekamu pamatu uzskatīt, ka persona ir izdarījusi attiecīgo noziegumu. Pats krimināla procesa likums to neprasa. Savukārt šāda prasība izriet no ASV Latvijas izdošanas līguma. Un līdz ar to var secināt, ka izdošanas gadījumos šie divpusējie līgumi ir kā pagarinājums krimināla procesa likumam, kas starptautisks līgums darbojas kā likums Latvijā. Un tā tad ir jāņem vērā. Un tā tad izmeklēšanas tiesnešiem ir jāsniedz pamatojums, ka izdošanas līgums satura pietiekamu pamatu uzskatīt, ka persona izdarījusi noziegumu. Šis jautājums ir jāapskata, par cik tas nebija izdarīts. Tā tad 5. panta pirmās daļas pārkāpums tika konstatēts. Ceturtā daļa, kas saka, ka jebkura persona var griezties tiesā, kas nekavējoties lem par aizturēšanas tiesiskumu. Problēma tāda, ka šādā gadījumā, kad persona tiek aizturēta ar mērķi viņu izdot, tiesas nav kompetentes lemt par apcietinājumu nepieciešamību izdošanas gadījumā. Faktiski tas automātiski persona tiek turēta apcietinājumā un krimināla procesa likums paredz līdz vienam gadam, kad persona var turēt. Un tā tad ar šo regulējumu nepietiek, skaidrs, ka ir vai nu jāmaina interpretācija vai jāveic attiecīgi grozījumi krimināla procesa likumā, lai tiesas lēmtu par apcietinājumu nepieciešamību arī izdošanas gadījumos pēc personas lūguma. Privātās dzīves aspekts – lieta AK pret Latviju. Šajā gadījumā persona sūdzējās par to, ka ārste, kā persona, tātad apgalvoja, ārste vispār nenozīmē īpašu medicīnisko pārbaudi, kas ļautu noteikt, ka bērns, kurš tiks dzemdēts, ka viņam varētu būt kāda anomālija, šai gadījumā Dauna sindroms. Un
kad bērns tika dzemdēts, viņam tiešām tika konstatēts Dauna sindroms. Un persona uzskatīja, ka ārste nav pildījusi savus pienākumus un tātad centās panākt pat kriminālu atbildību ārstei. Šis ir jautājums par to, vai Nacionālās tiesas pienācīgi izvērtēja visus būtiskos apstākļus. Un tātad 8. Panta ietvaros šis jautājums tiek skatīts zem privātās dzīves un zem tā, ka ja likuma regulējums ļauj un faktiski noteica, ka šādā gadījumā personai, pat kur ir sasniegusi 35 gadu vecumu, jau automātiski būtu jānozīmē šī speciālā medicīniskā pārbauda, kas netika izdarīts, tad vai arī tiek sniegtas pietiekamas garantijas, nu, teiksim, atlīdzinājums, vai kādas ir iespējas panākt kādu atlīdzinājumu gadījumā, ja šis te pienākums nozīmēt un veikt medicīnisko pārbaudu nav ticis izdarīts. Šeit bija strīds par to, ārste apgalvoja, ka viņa ir nozīmējusi šo te medicīnisko pārbaudu, savukārt iesniedzēja apgalvoja, ka sākotnēji viņa pat nokopējusi lietas materiālus un šis sākotnēji nebija nozīmējums tajos materiālus, ka viņš ir ielikts vēlāk. Nacionālās institūcijas Madeki tai laikā konstatēja, ka nozīmējums ir bijis, bet konstatēja ārstas nolaidību tajā, ka viņa nebija nodrošinājusi, ka tomēr tā medicīniskā apskata tiek veikta. Un uzlika 25 latu naudas sodu tajā laikā ārstē. Un Eiropas cilvēktiesību tiesa skatījās iznākumu civiltiesās un konstatēja, ka kopumā tas ir uzskatāms par patvaļīgu. Piemēram, netika vērtēts, vai jau vecuma dēļ vien persona ietilpa tajā riska grupā, kurai bija jānozīmē šī medicīniskā pārbauda. Bija strīds par to, kurā nedēļā vispār tika nozīmēta šī pārbauda un katrs teica kaut ko citu. Netika apsvērts tas, kādēļ uz vairākiem mēnešiem bija pazuduši visi lietas materiāli, kādēļ gal galā ārsti nenodrošināja vēlāk šo medicīnisko pārbaudi, ja sākotnēji tā netika veikta. Vai iesniedzēji pienācās tiesības uz kompensāciju saskaņā ar Satversmes 92. pantu un civila likuma 1635. pantu. Un beigu galā kādēļ tā netika uzklausīta kā lietasniec pirmajā instancē. Nu, secinājumi, ko mēs varam izdarīt no šīs lietas, ir, ka 8. Panta ietvaros dalību valstīm tiek uzlikti ļoti tālajoši pozitīvie pienākumi nodrošināt efektīvu kontroli par nacionālo likumu īstenošanu, kas piešķir tiesības uz medicīnas rakstura informāciju. Un šeit faktiski jau pēc būtības ir saskara gan ar 6. Pantu, un viena tiesnese atšķirīgajā viedoklī uzskatīja, ka faktiski šo jautājumu būtu jāskatīt zem 6. Panta, un gan arī ar 13. Pantu, ja, vai ir pietiekami nodrošināt, teiksim, aizsardzība tiesības neīstenošanas gadījumā. Bet tātad tiesa skatīja šo visu zem pozitīviem pienākumiem 8. Pantā. Skaidrs ir tas, ka nacionālajām tiesasām ir pienākums apsvērt un pamatot visus būtiskos jautājumus. Un būtiskos jautājumus, kas pēc tam ir būtiski no Eiropas cilvēktiesību konvencijas viedokļa. Savukārt Eiropas cilvēktiesību tiesai šajā lietā arī var uzdot jautājumu par kur ir robeža, kur, teiksim, sākas situācijas kopējs izvērtējums un kur varbūt jau nedaudz sākas, teiksim, pierādījumu izvērtēšana nacionālajā līmenī, pārvērtēšana Strasbūrā. Un viens no tiesnešiem savās atšķirīgajās domās tā arī norādīja, ka viņš uzskata, ka šeit ir problēmas ar šo te principu, ka Eiropas cilvēktiesību tiesa nav 4. Instances tiesa. Petropavlovskis pret Latviju. Pavisam īsi. Protams, Latvijā zināms cilvēks un arī zināma lieta. Eiropas cilvēktiesību tiesa konstatēja, ka tas tādā aspektā, kādā iesniedzējs vērsās Eiropas cilvēktiesību tiesā, iesniegums nav pieņemams izskatīšanai.
Un iesniedzējs sūdzējās par to, ka kaut arī viņš bija nokārtojis naturalizācijas eksāmenus un atlika tikai ministru kabinetam iekļaut viņa uzvārdu sarakstā un piešķirt Latvijas Republikas pilsonību, bet ministru kabinets to neizdarīja, neiekļāva viņa sarakstā un pilsonību nepiešķīra. Un tas tika darīts tādēļ, ka Petro Pavlovs kungs aktīvi ir darbojies pret izglītības reformu skolās, kur tiek ieviesti latviešu valodas mācību priekšmeti Krievu skolās, gan arī bijis aktīvs nepilsoņu kongresa dalībnieks. Īsāk sakot, viņš apgalvoja, ka pilsonība nav piešķirta dēļ viņa aktīvās pilsoniskās darbības. Eiropas cilvēktiesību tiesa tātad nošķīra, kas ir svarīgi, diva veida prasības, lojalitātes prasības, ko valsts var prasīt no cilvēka, kas vēlas iegūt pilsonību. Pirmām kārtām valsts var prasīt lojalitāti pret valsts konstitucionālajiem pamatprincipiem, bet nevar prasīt lojalitāti pret kādu konkrētu valdību vai tās piekopto politiku. Protams, jautājums, kur ir tā robeža šķirta, tas vienmēr būs liels un interesants jautājums. Vēl secinājums, ko mēs varam izdarīt, ka pastāvošā pilsonības piešķiršanas kārtība, arī tik tālu, ka administratīvās tiesas saka, ka tām nav kompetence pārskatīt ministru kabineta gala lēmu šajā lietā, principā atbilst Eiropas cilvēktiesību konvencijai, taču, protams, ņemot vairāk tā ir vārda brīvība, otrajā pusē lojalitāte pret valsts konstitucionālajiem pamatprincipiem ir vērtējama šauri un individuāli, un tikai katrā konkrētā gadījumā, jo to nevar vispārināt. Un savukārt, nu, no iesniedzēja viedokļa var teikt, ka varbūt tās nebija veiksmīgākās tiesības izvēlētas vārda brīvība un pulcēšanās brīvība, lai mēģinātu šo te lielo starptautisko tiesību pilsonības institūtu likt uz pārbaudi Eiropas cilvēktiesību tiesā. Iespējams, ka caur citām tiesībām arī vēl tāda iespēja pastāv. Tad pavisam nedaudz pieminēšu divas lietas, bet neanalizēšu tās Spūles un Vaškeviča pret Latviju. Tā tad noraidīti iesniegumi divās lietās, apstiprinot to, ka Latvijā pastāvošā kārtība apstrīdēšanai pielaidi, apstrīdot pielaidi valsts noslēpumam vai atteikumam dot pielaidi valsts noslēpumam, ka tā atbilst Eiropas cilvēktiesību konvencijai un kad šis jautājums pēc būtības neietilpst Eiropas cilvēktiesību konvencijas 6. Panta tvērumā. Un nozīmīga lieta Latvijai, Larionovs un Tess pret Latviju, kur atkal divas personas, kas notiesātas Latvijā par noziegumiem pret cilvēku un genocīdu, nevarēja tādēļ, ka nav izsmēlušas nacionālos tiesību aizsardzības līdzekļus, proti satversmes tiesu, viņu prasība tika noraidīta jautājumā par to, vai definīcija genocīdam atbilst Eiropas cilvēktiesību konvencijai vai neatbilst. Nu, un nobeidzot, jāsaka, ka ja pagājuši gadu absolūti vairākums lietu, lielākais lietu skaits bija par Eiropas cilvēktiesību konvencijas 3. Pantu par izmeklēšanas efektivitātes trūkumu, tad šogad 5 pārkāpumi ir saistīti ar personas brīvību un drošību un privātās dzīves aizsardzību. Uzsvars mainās no krimināla tiesību garantijām uz pilsoniskajām tiesībām, pieauga pilsonisko tiesību jautājumu. Jā, tomēr jāpiefiksē, ka vecā problēma ar apcietinājuma piemērošanu ir atgriezusies Urtāna lietā. Un virkne jauno aspektu, tātad 3. Panta pārkāpums ar būri tiesas zālē, neinformēšana par darbībām ar mirušu cilvēku orgāniem, procesuālās garantijas izraidīšanas gadījumā, mirušo orgānu aizsardzība 8. Panta kontekstā, atlīdzinājums par ārsta kļūdu, pilsonības jautājums, tiesība aizsardzības līdzekļu trūkums mainot cietumu režīmu. Un visbeidzot, es domāju, nevar teikt, ka visi pārkāpumi ir, pat jāuzsver to, ka nav pareizi apgalvot, ka šie pārkāpumi Eiropas cilvēktiesību tiesā ir konstatēti tādēļ, ka Latvijas tiesas ir vainīgas.
pie visa. Bet ir vairākas lietas, kur tomēr tieši tiesu nozīme pārkāpuma novēršanā ir acīm redzama. Un kad pārkāpums galvenokārt tādēļ arī ir konstatēts, jo tas krimināla procesa ietvaros tās ir lietas Urtāns, Taraneks un Liepiņš, savukārt civila procesa ietvaros AK lieta un Rubina lieta. Paldies un atvainojos visiem, ka nedaudz ilgāk. Tas ir labāk, jā.